Altista Santa Vigine uz savu darba vietu Amsterdamas Karalisko koncertgabalu orķestri atbrauca ar savu Ehrenpreis velosipēdu. Kā visi holandieši. Santa tikko ir aprecējusies, zelta gredzens mirdz viņas pirkstā, un agrijā rītsaulē mirdz arī koncertgabalu ēka. Nu jau pāris gadus viņa ir pasaulē atzītā orķestra altu grupas koncertmeistari. Jā, konkurss ir ļoti nopietns. Un neviens vienkārši nevar tā paaicināt, paspēlēt. Jā, te ir tiešām jāgatavojas kārtīgi. Es biju 4 mēneši biju pilnībā ieslēgusies mēģinājuma telpā. Un man draugi man zvanīja, tev viss kārtībā. Prasīja, vai man ir okay. Tur ir tāda cīņa ar sevi mazliet, cīņa ar to repertuāru, kas ir jāizpilda, kas ir pieprasīts. Nu jā, tas ir diezgan nopietns konkurss, bet nu, man kaut kā zvaigznes sastājās tajā dienā un izdevās. Man vismaz saka draugi un kolēģi, ka man ir esot dabīga ķermeņu valoda. Tas ir laikam tas, kas ir tas mazais ekstra grams, kas ir jāpieliek tajā zupā iekšā, lai būtu sekmīgs koncertmeistars. Šādu darbu vietu katru rītu atbraukt ir diezgan īpaši sajūta. Orķestri ir 26 nacionalitātes, 26 tautības. Un mēs kaut kā viens no otra varbūt paņemam kaut kādu kultūras elementu. Katrs, protams, arī savu folkloru ieliek mazliet zemapziņā savā spēlē. Un varbūt tur ir tā sāles. Koncertgabalu zālē koncertos ir samtaini skaista skaņa. Santas Vigines altu grupas koncertmeistars pults ir pašā centrā. Un orķestrs itāļu diriģenta Fabio Luizī vadībā gatavo koncertprogrammu, kur atskaņos Japānā. Tur ir tiešām kaut kas maģisks iekšā, ka mēs visi sēžam uz tās skatuves. Ka visi viļņi saiet tā kā vienā. Dažreiz ir tā levitācijas sajūta uz skatuves sēžot. Man ļoti patīk ar maestro Luizī strādāt. Jā, viņš zina precīzi, ko viņš vēlas. Un viņš varbūt nerunā pa daudz, bet viņš parāda tieši to, ko viņš vēlas, kas ir mūziķim pilnīgi laima. Viņš ir viens no mierīgākajiem itāļiem, ko es esmu sastapusi, ja godīgi. Jā, un viņš ir arī ļoti talantīgs smaržu meistars. Es nezinu, kā to sauc parfumērijas. Viņš taisa smaržus. Santa Salts ir viņas dārgums, tāpat kā viņas mīļie fotogrāfijās. Māsa, Kremerats Baltika vijolniece Alīna Vižene un vīrs. Skanīgo instrumentu altu Santa ir pārmantojis no iepriekšējā orķestra koncertmeistara. Šis instruments ir būvēts 1680. Gados apmēram. Man ir 3-5, tā kā, nu jā, pasēdēsim vēl kopā ar manu draugu tajā krēslā. Altiste Santa Vigine atsveicinoties piebilst. Protams, ka Rīga ir mājas tur, kur ir mamma ar tēti, vai ne? Manas muzikālās mājas ir, es jūtu šeit, koncertgabalu. 31. oktobrī jau viņa ar slaveno Amsterdamas Karalisko koncertgabalu orķestri dosies uz Japānu. Ilze Strenga, Revo Freimanis, Latvijas televīzija no Amsterdamas.